350 miljoni latu. Par šādu summu pašlaik Latvijas tiesas pieņēmušas izskatīšanai 8 prasības, kurās lūgts no sagrūšās Maksimas ēkas cēlējiem un saimniekiem piedzīt naudu par Zolitūdes traģēdijā bojāgājušajiem. Kopumā šādu prasību būšot ap 30, tostarp arī Anglijā un Amerikā, jo mirušo tuvinieki vēlas Latvijā valdošajai sistēmai sagādāt tieši tādu pašu šoku, kādu piedzīvoja viņi pēc betona bluķu sagrūšanas par viņu mīļajiem. Temat turpina Aija Kīnce. Teritorijā ap sagrūvušo Maksimu valda nosacīts miers. Mazs traktoriņš šķūrē sniegu, cits izber būgružus. Kamēr policijas izmeklēšana ieilgst un traģēdijas vietu klāj sniegs, par jaunu cīņas lauku varētu kļūt tiesu zāles. Jo tie, kuru mammas, tēti, brāļi un māsas mira šeit, sākuši tiesās celt civilu prasības pret visiem, viņuprāt, juridiski atbildīgajiem. Arhitektiem, projektu attīstītājiem, ēkas cēlējiem, Rīgas domi un Maksimu. Es noteikti vērsīšos tiesā, lai es uzskatu, ka tas jādara. Šīs konkrētās vēršanās tiesā ir vairāk arī tāds kā simbolisks solis, jo mēs vēlamies izveidot, radīt jaunu tiesu praksi. Jo ličinējā ir parādījusi to, ka cilvēks nebūtu nav teiksim, centrā jā, un nav tas galvenais, jā, ka pārsvarā dominē nauda, biznesa un personīgās intereses. Mūsu biedrība ir uzrunājuši vairāk kā 30 cietušie. Viņu vārdā arī tiks iesniegts dažādas prasības, un šis ir tikai sākums. Tās prasības turpināsies visdažādākajās tiesās, nu, lai šo jautājumu uzturētu aktuāli, jo acīm redzami ir skaidrs, ka mūsu izpratnē krimināllietā rezultāta nebūs. Rīgas apgabaltiesā iesniegtas 3 prasības par 50, 40 un 10 miljoniem latu, Rīgas rajona tiesā 1 prasība par 70 miljoniem eiro. Pa vienai šādai prasībai arī Talsu rajona tiesā un Zemgales priekšpilsētas tiesā, 2 centra rajona tiesā. Es nezinu, vai vispār cilvēku dzīvību var izteikt naudas izteiksmē, ja? Bet ja salīdzinā ar Maksimas grupas, ja, viena gada peļņa, es un mēs uzskatām, ka tas ir nu, ļoti pareizs, teiksim, tāds salīdzinājums, kas viena gada peļņa par cilvēku dzīvību. Tā kā prasības var iesniegt vai nu pēc prasītāja vai atbildētāja dzīves vietas, tad vairāki procesi varētu notikt arī Londonā vai Ņujorkā, jo tieši tur dzīvo bojāgājušo radinieki. Ja mēs atradīsim finansējumu, lai finansētu Londonas advokātus, tad Londonā šāda prasība pavisam noteikti būs. Amerikas gadījumā mēs šobrīd risinām teorētisku, juridiski zinātnisku problēmu, vai spriedums Amerikā būs izpildāms pēc tam Latvijā. Ja? Ja mēs šo problēmu atrisināsim sev pa labi, tad nekavējoties prasība Amerikas Savienotajās valstīs tiks iesniegta. Jo mūsu mērķis ir parādīt, ka šī nav tikai Latvijas, bet starptautiska problēma. Šis notikums ir radies starptautisku kompāniju rīcības rezultātā, un līdz ar to arī šīm starptautiskajām kompānijām ir starptautiskā tiesvedībā jānes atbildība. Par to, ka atbildība ir jāuzņemas, nešaubās arī Imants Burvis. Viņš pēc Zolitūdes traģēdijas apglabāja dēlu, taču civilu prasībai viņš netic. Es patiešām neredzu liels jēgas, jo no civiltiesiskā viedokļa, nu, kas tur Maksim būs vainīgs? Ja tas veikals, tie grūveši, kas ir Zolitūdē, Re un Re būs vainīgs, nu, atvainojiet, nepriekš tam viņi sponsorē valdošās partijas, lai tagad būtu par vainīgo. Mani patiesībā interesē, kurš būs vainīgs par šo slepkavību. Burvis vairāk cerētu uz neatkarīgu komisiju, kas uzraudzītu izmeklēšanu un stāstītu sabiedrībai par ekspertīžu gaitu. Ja jau pat ministra prezidents iztaisa neuzticību ģenerāla prokuratūrai un sāk veidot kaut kādu nu, puslīdz mistisku komisiju šī gadījuma izmeklēšanā, tad būtu vajadzīga sabiedrības komisija, kuru uzrauga ģenerāla prokuratūras darbu. Jo patiesībā manā skatā vainīgais ir viens – otkatu sistēmu, ko ir izveidojuši par pēdējiem 15 gadiem. Tikmēr advokātu birojos top jauni prasību pieteikumi. Pēc tam, kad tiks iesniegtas prasības no mirušo radiniekiem, sekos jaunas prasības no pašiem traģēdijā cietušajiem. Tās gan būs par krietni mazāku summu. Ja prasību pieteicējiem izdosies iegūt prasītos miljonus, lielāko daļu naudas viņi ziedos ugunsdzēsējiem un mediķiem. Aija Kīnce, Aigars Koļevskis, Alvis Balodis, Latvijas televīzija.